Pie Imanta Priedīša un viņa sievas Rutas mājām ir liels apsūnojis dzirnakmens. Te arī bija dzirnos, te nekas nav mainīts. Tā ir aura, kura cilvēka kaut kur pievelk. Vēl šodien, 94 gadu vecumā, Imants Priedītis nevar īsti pateikt, kāpēc šis Latvijas stūrītis Cēsu pusē Kalauzu dzirnavas viņu tik ļoti saistīja. Varbūt tāpēc, ka te garām tek straujā Vaivas upe. Tā ir dzīvība tiešām, tā enerģija tur plūst mums. Tāpēc jau mēs tik jaudīgi esam. Un kāpēc tu Imanti izvēlējies, Rutiņ? Es nezinu, kā tas gadījās. Augšā pierakstīts. Bet tik reti momenti dzīvē maz kam gadās. Karavīra dēls, nepilngadīgs gaisa spēku izpalīgs, otrā pasaules kara dalībnieks, ASV spēcdienestu savarvēts. Atgriezies Latvijā, čekas spīdzināts un izsūtīts. Izdzīvojis Gulagā Čukotkā, vēlāk atgriezies. Rūpnīcas vadītājs, ar kura dotajiem betona pamata blokiem celtas barikādes Vecrīgā. Un grāmatas dzīves komandējums autors. Komandējums sākums ir šita tā man stēvs un māte. Imantam Priedītim nav nevienas bildes ar tēti armijas formu stērpā, jo tad, kad tētis pazuda, tās visas sadedzināja. Cēsīs mums māja ir, tur brauca satikties visi tie armijas virsnieki. Un tā kā es jau no bērna kājas jau, nu, cik kā sāk saprast, 4 gadu vai cik vai, es jau jutu līdzi, redzēju, kā rīkojās ar ieročiem, kā tas ir vai ne, un kā ir armijas drēbs. Tā kā tēvs iedeva savu kabatu savu pistolu, pavūkāt to, kā izskatās. Tas ir kaut kāds superbrīnums. Superbrīnums, kad tev rokās taču pistoles tās. Ko tas nozīmē un kā tas vēl tas tā grūti patē, bet toreiz tas bija liels pārdzīvojums. Tā man vēl bija, tur bija jātiek rotas komandējas Eglīšs, kungs bija pie mums vienas brauc. Jā, tad viņš iedeva savu armiju zirgu pajāt. Nu, kur puika tiek lielos segos un izjāt tur pa lauku. Abi mammas brāļi krituši kaujās. Turpus brāļu kapiem māma Anna katru vasaru nesapļāvas ziedus. Viņi bija iesaukti armijā un cīnījās pa Cēsu atbrīvošu 19. gadā. Un kā viņi krita vai kurš pirmais, kurš pēc tam, to arī redz, nu, kas tev puikam to stāstīs visu. Bet vienkārši tas bija, bet fakts, ka viņus tur apglabāja, tajās brāļu kapos, un mamīte mana katru gadu vasarā tur pāri pa pļau cauri gājām uz lejas kapiem, uz brāļu kapiem aiznes pa puķīte brālītim. Un tāpēc Imantam savos 14 gados jautājumu nebija, kad iesauca leģionā brāli, viņš gāja līdzi. Tu tēvs pazudu, mēs zinājām, ka viņš kaut kur ir nošauts, kaut kādos brāli iesauca leģionā, iesauca, nu, armijai, oficiāli iesauca. Un es, kā es varu palikt mājās, ja brālis ir armijā un cīnās pa mūsu dzimteni, pa mūsu māju, pa mūsu dzimteni, pa mums cīnās brālis, un es dzīvošu kā puika, tur kaut kāds goliasts bīdīšu. Nu, nē. Tas neiet krastā. Un tad nu es sāku cīnīties, lai varētu tikt brīvprātīgs. Jaunais gaisa spēku izpalīgs nonāca armijā, ķēguma apsardzībā. Tad sekoja ceļš uz Liepāju un Vāciju, uz kuģi ar bēgļiem. Tas bija arvien super drausmīgs skats. Iedomājies, ka zemnieciņš ar visu savu mantu, kas nu ir ap bērnīšiem, atbrauc. Un viņam viss jāatstāj un plikam jāaiziet un jākāp uz kuģi virsū. Visa viņa mūža darbs tiek pamests, zirdziņš tiek palaists, iedzīts tur šitajā parkā iekšā, vai nu kur atrod sev kaut kādu pārtiku, vai ne, un pašus visus prom uz kuģi.
Un tad vienīgais, ko mēs varēja palīdzēt, bija tiem, nu, tiem kaut ko palīdzēt uznest augšā, kādu medus podiņu vai kaut kādu kaņu spodiņu vai kaut ko nu, tādu, nu, ko paņemt vismaz līdzi, jo viņiem nekas nebija, nu, neko nedrīkst ņemt. Vācijā cīnījies rietumu frontē. Kad sāk jau tā rietumu fronte jukt, mūs ņēma nost un sūtīja uz austrumiem puši projām. Un tad mēs spēlējām paklausīties, mēs no austrumiem tikām vaļā, ko tad mēs sākām uz austrumiem, apakaļ tiksim. Nu nē, mēs paņēmām pēdu, aizvaidāmies no armijas. Un es vēl šo gods un tu negods ar kājas autiņiem taisījām baltos karogus, no kājas autiem baltie karogi, ka padoties gūstā. Pēc karīgi tas ir negods padoties gūstā un vēl ar kājas autiem. Nu tas tā. Bet amerikāņu gūstā pieteicies spēcdienestā. Nu, mēs palikām, ka mēs, jo tās spēcdienas, kad ir reāls iespējas, ka varbūt, kad tiks atkal karā, frontē vai kur, un tiks tuvāk uz savu dzimteni. Tas bija pamatrādītājs. Nu, tad aizsūtīja uz to spēcdienas, tur necēlā Francis, nu, tad tur mūs apmācīja visu špionu padarīšanas. Kā jānodod, kā jānošauj, kā jāuzturās, kā jārunā, kas jāsvada un tā tālāk. Un kā bija daži mēneši pagājuši, te jau nav ko, te bija buķis, jau viss kaut ko zina, lai jāsūta apakaļ ir uz Krieviju. Un tas jau nu bija jau sapratu, kā tāds balzant. Tad es visu šito esmu izvēlēt, un es tagad tikšu apakaļ cīnīties par savu dzimteni. Un pilnīgi neticami abiem ar brāli Laimoni izdevās atgriezties mājās. Atnācā vakarā mājās, savu mājās, nezināju, kas, vai ir kāds dzīves, vai nav kāds dzīves. Vienkārši naktī klapējam pie mājas loga, un tad dzirdēju to saucienu. Tas bija, saprat, tas nav tāds parastais, bet tas izmisuma, prieka, pārsteiguma, to pat grūti pateikt vienā vārdā, tajā, kas ir ielikt tajā skaņā iekšā. Zelma, puiks mājās. Ticība tam, ka Latvija atkal varētu būt brīva, abus ar brāli dzina darboties pret sarkano padomju sērgu. Kāda vēlna pēc atnāca uz to Latviju, ar tā no vienas puses ņemot, atnāca apakaļ uz to Latviju, taču varēja palikt ir Vācijā. Man tur bija tāds mans pazīšanas bija vai ne, un tur varēja, mēs sakot, es varējām mierīgi palikt un dzīvot Vācijā, un šodien es vēl būtu dzīvos, un, nu, teiksim, arī nebūtu nomirst tajā Vācijā un būtu palikt. Bet nē, bet tā vilkme, tā dzimtenes vilkme, tā dzimtenes mīlestība, cik viņa var būt spēcīga, kad štrun pa vitu, bet tev ir jāiet uz to mērķi. Bija kontaktpersona mums, kas mums bija uzvot pēc kodāt tur. Un to mēs meklējām. Un to kontaktpersonu mēs atradām Valmieras rajonā. Tas apmans bija. Viņš bija bijušais armijas ar Latvijas virsnieks, un viņš vadīja šitos te partizānu to būšanas. Un vēl vien, laikam jau viņu zināja. Un vēl vien liet, man cēsmājā, kur mēs dzīvēs to nezinājam, kad ir apakšā pagrabā un zemē, ir ļoti lieli ieroču krājumi. Tur bija šautenes pistolis un tā tā, bet mēs tā godīgi, līdz aiziešanai uz Vāciju, mēs to nezinājām, bet tie bija bijuši jau no tēva laikiem, jau tad, kad viņš bija partizārus, laikam jau tad bija saglabāti nolikti. Pretošanās esošajam režīmam Imantam Priedītim maksāja dārgi. Abus ar brāli aizturēja, pratināja un izsūtīja. Pratināšana Valmierā bija drausmīga. Runāja. Ko tu mūli? Kad tā krīt apakaļ. Tā kā krīt apakaļ, tā būtu ar
paukst te pa šeit, te tā tā kaut krīt uz priekšu. Un tā, tikmēr, cik, kamēr tu salīmst, nu redz, tā to lopat no kurnā. Apakaļ uz kamerā, apmēram tādā veidā. Neskatās visi tie, lai šie prožektori, kas tur tik, tie bija raidīt tieši tādā, ka uguns nokurdinā laikam, kad viņš tiek speciāli laists tev virsū. Te ir Rīga, ja? Un te nu viss cauri, visa cauri, visa cauri, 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 Krievijas, Sibrija un tā tālāk. Te sākās Japāna, Japāna, un te ir klusais okeāns. Un no, pa klusu okeānu, tur es jūs arī pasādīju, brauc tālāk uz šieni, cauri, un redzat, te ir Aļaska, tā ir Amerika. Amerika. Te jau Bēringa jūras šaurumu iebrauc iekšā Ziemeļa ledus okeānā. Un no teienas apakaļ ir Čukotskas ir tas pats tas stūrīts, kuris arī pavadīja 6 gadus. Augu nav nekādu, ir tikai sniegs un ledus. Vienkārši, lai jums būtu priekšstats, cik tālu tas cilvēks var būt aizsūtīts. Kad izveda varžā maukā, tad dalīja pa šahtām. Kāds galvā šahts ir? Urāns, Volframs. Izdevies iestāstīt, ka ir celtniecības speciālists. Tas paglāba no smagā darba šahtās. Viņam uzdeva uzraudzīt šahtu stiprinājumus. Es esmu skolā gājis, es esmu beidzis celtniecības tehniku. Ne? Ko varēja to mūtēt? Un tu saproti, kur jau ņem papilva? Ak tā, tātad tu esi kaut zinoši, pa, tad tev liekam tajā atsevišķā nodaļā iekšā. Man augstākais postenis, ko man Krieva pielēt, bija galvenais inženieris. Tas bija viss. Un tā tas Petrovs, tas, kas viņš bija, vai ne, Petri Vāniņš, viņš tas Imant Karliņš, tī hroši umni cilvēki, nu etat tvajā žizni. Vai, Žizienī patalok launi inženieri. Takim pīvum ļoš. Savu dzīvi Priedīša kungs aprakstījis grāmatā dzīves komandējums. Man vajadzēja atskaitīties pašam sev. Tā ir pašam sava atskaita. Kad es esmu kaut ko radījis pasaulē. Man gribas sava darba, it kā sava darba rezultāts. Sava radošā. Jums arī gribēs tos redzēt, ko jūs esat izdarījis. Pa cik man, nu, tie 94, vai ne, man jau, es jūtu, ka mans, es neko vairs jau neizdarīšu. Tad man ir jāapkopo tas, ko es esmu izdarījis. Un tāpēc arī tā grāmata tapa. Un tajā grāmatā nav neviens vārds nav melots. Neviens. Jo man nebija vajadzīgs melots. Jo es viņu jau priekš sevis rakstīju. Par vienu gan viņš ir drošs, katram savs liktenis. Tas jau bija aiz ceguma fronta nāca Krievi, visur. Mēs sēžam ierakumos vakus ar puisi vienu. Nu, plec pie pleca, vai ne? Un skatāmies, kas tagad būs. Un nāk šāviņš. Un tam puisim kreiso pusi noņem štāte acis, tā galviņa noņem nost. Un es esmu 30 centimetru attālumā. Nu, kam tu tevi, tā divu pirks vai kas vai kā? Tad man nebija lemts, bet tam puišiem bija lemts. Pie kalauza dzirnavām aug Imanta mammas stādīts ozols. Anna Priedīte nodzīvoja līdz 94 gadiem. Tagad tikpat ir Imantam Priedītim. Fantastiskam vīram ar asu prātu, izcilu atmiņu un mūžu, kurā ierakstīti vai visi Latvijas vēstures notikumi. Un reizē viņš joprojām ir arī tas puika, kuram vecā māte iemācīja gan tautas dziesmas, gan dieva dziesmas, gan darba tikumu, gan dzimtenes mīlestību. Es dziedāšu par tevi, tēvu zemi. Ar to es arī savu grāmatu pabeidzu. Man pēdējais vārds ir iekšā. Un viņi ir sirsnīgi. Pareizi, dziediet par savu tēvu zemi.